Metas savā laukumā uzņēma BFC Daugavpils komandu. Šī sezonas pirmajā savstarpējā mačā Latgales komanda bija pārāk ar 1-0. Šī vakara mača labāk iesāk Daugavpils viesi izveidoja pāris bīstamus pusmomentus. Puslaika vidū gan iniciatīvu pārņēma metieši, labas iespējas neizmantoja Jēkabs Laguns un Tamirlans Džamuludīnovs. Otrajā puslaikā rīdzinieki turpināja uzbrukt aktīvāk, vispirms viņi norībināja vārtu stabu, pēc tam Normunds Uldricis no metriem 13 arī nespēja bumbieda būt vārtos. Daugavpils gan savu iespēju garām nepalaida, kolumbietis Naisirs Muņos sveikli nospēlēja metus sodlaukumā un izdirzīja vadībā viesus ar 1-0. Mačs pēdējā sekundē Džamuludīnovs varēja izraut neizšķirt, tomēr siti pārvārtiem, līdz ar to uzvara ar 1-0 izcīnīja Daugavpils. No malas skatoties, likās, ka metā ir pārsvars. Ar ko beigās jūs paņēmāt un uzvarējāt 1-0? Es domāju, ka ar raksturu, ar cīņas spāru un spēcējumu sēlīs pēdējām minūtēm. Un zinājām, ka šodien varbūt spēle nebūs galvenais tas taktiskais un tehniskais, bet ka šodien būs galvenais rezultāts uz tablo. Pēc 90 minūtēm 1-0 mēs esam apmierināti. Protams, gribētos vienmēr spēlēt labāk, skaistāk, bet šodien 3 punkti kabatā braucam priecīgi mājās. Pateicoties šai uzvarai, Daugavpils pacēlusies uz 4. Pozīciju, bet meta joprojām ir 8.